Nu, esiet sveicināti. Kā jau video nosaukumā ir minēts, jā, es viņus vienmēr esmu saucis par videotiem, un tagad tas pierādīsies šinī te video. Tātad pagājušajā nedēļā gāja vaļā čeku, jeb čekistu loterija, un secinājums bija apstiprinās ēnu ekonomikas apmērs. Jā, tātad pirmajā čeku loterijas dienā gandrīz 20% iesniegto čeku bez samaksātiem nodokļiem. Un šeit konkrēti cipariņi, jā, no 90 iesniegtajiem čekiem, kas jau ir izlaisti cauri īpašam filtram, redzams, ka no 20 čekiem valstī nav nomaksāta nekāda nodokļa. Ha! Skaisti! Viss it kā būtu forši valsts ieņēmuma dienestam karoks rokās un nu tik varēs kratīt nabaga pārdevējus, tirgotājus un tā tālāk par kasas aparātiem un vēl pastiprināt kontrolas, kuras jau tā ir drastisks, ja? Ja nebūtu viens neliels bet. Un šis bet ir tāds, ka vairākus gadus nu jau vilkās šī te kasas aparāta nomaiņa un kas tik vēl nē, ja? Un certificēti tādi, kurus neviens nekad neuzlauzīs, bla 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 bla. Ja? Tikai sanāca kaut kā baigi nesmuki, jo izrādās, ka gandrīz 20 čekiem no 90, ja, tātad šie te uzticamie certificētie kasas aparāti tirgotāji ir pietirgojuši atsevišķiem uzņēmējiem klāt vēl programmatūriņu, kura ļauj acīm redzot, ja, apiet šo te kasas aparātu uzticamību un tātad tāpat krāpt valsti. Ja. Uzņēmējiem toreiz bija, es atceros, ļoti liela izdevuma un izmaksas, ja, lai ieviešu šos te kasas aparātus, tika certificēt pāris uzņēmumu, kuri drīkstēja viņus tirgot, un šie te uzņēmumi bijuši tik godīgi, ka pašu vidu iebāzuši maisā. Un tad nu vidā iestājās panika. Un vidam nācās nākt ar skaidrojumu, vidi skaidroja izskanējušo informāciju par čeku loteriju un nodokļiem. Iepriekš izskanējušās ziņas, starp citu sabiedriskajā televīzijā, par to, ka pirmajā čeku loterijas dienā 20% iesniegto čeku esot bez samaksātiem nodokļiem neatbilst patiesībai. To portālam TVNet apstiprināja valsts ieņēmuma dienests vid. Un tagad seko pērles. Kā TVNet skaidroja, valsts ieņēmuma dienesta pārstāve Evita teica mamaja, čeku loterijas sākumā tika testēta sistēma, vid darbinieki, pārbaudījuši 9 reģistrētos čekus un atklājuši, ka 20% čeku esot nederīgi. Ha! Tātad nevis 90, bet jau 9. Nu tas, lai nebūtu tik graujoši tas cipars, jo pretējā gadījumā tā afēra kasas aparātiem nāktu gaismā. Ja? Ir tikai viens neliels bet. Evitai teicēja mamajai izskatās, ka nav nekādu pat elementāro zināšanu matemātikā, jo... Ja mēs paskatāmies un izdalam 90 čekus ar 20%, tad tie tiešām sanāk apaļi 18 čeki, ja? Nu, kas ir tuvu tam, kā tika paziņots no sākuma. Savukārt, ja mēs paskatāmies un izdalam 9 čekus un no tā izvelkam 20%, tad piedodiet, tie ir 1,8 čeki. Kā ir iespējams vidām konstatēt, ka 1,8 čeki, ir tikuši izsisti, nenomaksājot nekādus nodokļus. Manuprāt, video tiem vienkārši sanāca tāda šmuce, ka viņiem uzdev šo jautājumu, kā te jūs te kasas aparātus visiem likāt nomainīt, un tāpat nevarat izkontrolēt, ja? Un viņi no tā 90 vienkārši rāva nos nullīti, lai nebūtu tik traģisks tas cipars, bet aizmirsa elementāri, matemātiski parēķināt. Nu tad piedodiet, vai viņi nav vidioti?